tā brīža, tad, kad ir saspringtie brīži, kas ir jāaiztur. Tad savukārt es dzirdu, ka viss kārtībā, tas pāries, viss pāriet. Tu iegūsti balvu, nesatraucies, tas pāries, tas prieks. Vai tu esi kaut kur pašā apakšā, viss kārtībā, tas pāries. Mīlestība pret mūziku. Nesen man bija šī saruna. Tur ir vairāki virzieni, teiksim, tad, kad iepazinu tā tīri jau tā profesionālā mīlestība. Tā kā es iekšēji sajūtu, ka tas, kas ir, kas man velk, bija Brian Adams disks So Far So Good, un tad bija Greatest Hits 1, Greatest Hits 2, Queen, un Elton John's ar izles albums bija. Un es klausījos, un man tas, nu, man likās, ka tas ir kaut kas fenomenāls, un es turpinu klausīties, un es atklāju kaut ko jaunu un jaunu un jaunu, un veidojās šīs te ar kaimiņiem, tos arī parauja līdzi, un tad kopistiski spriež un analizē dziesmas un krāja faktus. Un tad otrs tas virziens, tad, kad es redzēju, ka nu, mums mājās, piemēram, bija ballītes, kad, nezinu, gaļa cepšanas, tur kaimiņi nāk ciemos un sabrauc kā ciemiņu, un ko tēvs, un tēvs parasti ņēma ārā ģitāru un spēlēja. Un tas varētu arī būt tas, kas pastūma mani tuvāk tam, jo, nu kā, vecāki ir tavi etaloni, nezinu, korifēji pa dzīvi. Tā kā es droši vien kā redzēju to, kā tas ir, kad dziedot tu principā esi ballītes centrā. Tu spēji raisīt emocijas apkārtējos, asars vai prieku. Man tas likās aizraujoši. Man tas likās, wow, tas ir kaut kas, ko es gribētu piedzīvot. Jā, tas man vienkārši likās aizraujoši. Un joprojām liekas aizraujoši. Nu, rakstīt dziesmu jau tu nevari pavisam distancēties no savām emocijām. Tu jau tikai var likt savas iekšā. Protams, var likt iedomu, stāstus un tā tālāk, bet nu, lielā mērā jau tas ir tāds autobiogrāfisks process. Tu savu emociju, savu piedzīvoto, ko tu esi redzējis, nu, viss izteiktāk jau, jā, viss precīzāk jau ir likt savējo iekšā. Jo, nu, tad tam ir cits svars. Nu, vismaz pašam pēc tam izpildot. Tev ir vieglāk sarezonēt ar to un stāstīt to stāstu. Reizēm tas sākotnējais impuls dziesmai ir varbūt traģisks stāsts. Man ir tāda dziesma viena, kurai apakšā ir šis traģiskais notikums mūsu pašu valstī. Un pēc tā notikuma es piezvanīju Ingu un Bērziņam, es teicu, mums ir jāuzrakst kaut kas par šo, jo kur tā dziesma būs, es neatklāšu. Jo vienreiz es to izdarīju pirms koncertu un izstāstīju to īsto stāstu apakšā. Un tad tas bija... Tur bija diezgan daudz asars apkārt, un tas skumjas, jo tad izdzīvojām mēs visu to stāstu tā kā vēlreiz, un tad es sapratu, ej, nu, man nav līdz galam tādas tiesības iejaukties tavā interpretācijā, jo tā ir tava dziesma, tu viņi, piemēram, klausies ar savu skatījumu un ar savu dzirdējumu, un
klausīšanos. Tā kā tas jau tā dziesma pārtop tik daudz stāstos, tik daudzās versijās, ka tā vairs nav viena dziesma. Tā jau ir simtos un tūkstošos versiju. Un vai tas ir labi vai slikti? Vēlns visiem. Nu, ir dziesmas, kurās ir grūti noturēt emociju, protams. Bet tas ir, nu, jānotur savādāk. Nu, ir brīži vienkārši, kad es ļaujos un es apstājos un es nedziedu, un tad turpinu tad, kad varu. Bet tam nav, turpat nav konkrēta viena dziesma vienmēr. Tā mums ir bijis, ar es nāktu mājās, ka es nevaru padziedāt, tad ir tavs pieskāriens vai tukšums vai kolekcionārs. Tu vienkārši kamols satinās kaklā un tad ir jāpagaida, ka viņš atlaiž. Jo tas tur var būt daudz tādi cēloņi. Kāpēc tas tā ir? Pēkšņi saviļinojums par to, ka, ko tu redzi priekšā, ka tas notiek pa īstam, ka tas nav sapnis, ka tu tomēr esi uz skatuves. Un šī ļaužu masa priekšā dzied tik skaļi un ar emocijām, un tas aizkustina. Tas, protams, aizkustina. Tas nav bez liekuļošanas, tas tiešām ir patīkami. Kad tu vari pieredzēt kaut ko vienojošu tādu, to momentu, to brīdi. Jo tas rada tādu paigo spēku. Liekas, ka mēs visi esam tā kā viens vesels un neuzvaram. Un tāpēc arī reizēm satinās tas kamols. Kaklā, tajā momentā, kad tev notiek tāda apzināšanās, kas te šobrīd notiek. Un tas ir skaisti. Tas ir ļoti, ļoti skaisti. Emociju piedzīvot jau ir tāds fenomens. Kāpēc? Kāpēc mēs vienu rītu esam priecīgi vai priecīgi ejam gulēt un pamostamies, un mums nav noskaņojums vai nu, kaut kas nav, vai tieši otrādāk. Nu, tā emocija varbūt ir tā, kas mani pavisam arī vienmēr ir aizrāvusi, tāpēc arī nav grūti stāstīt atkārtotu stāstu. Un iet cauri tam atkal un atkal. Un varbūt tāpēc arī nav tik bieži koncerti. Koncerti ir retāk, bet tad, kad stāstu izstāstu pa īstam, nu, atkal un atkal un atkal. Un jā, varbūt tāpēc tas tā ir. Nu, arēnas koncerts vai šogad stadiona koncerts, tas ir tāds, protams, tāds sapņu piepildījums, un vai tad, kad es biju mazs, jā, es varēju iztēloties to. Un joprojām es kaut kādas lietas nākotnē iztēlojos, kas varētu būt. Tās jau ir daudzas visādas lietas. Tās var piepildīties, tās var nepiepildīties. Bet ja es kaut ko redzu, un es redzu, ka līdz tam var aiziet, nu, tad būs grūti man apturēt, man pašam sevi noturēt. Es turpināšu cēlies, eju un dari. Tur nav citu variantu. Piemēram, stāsts par aiziet pēc pienu uz veikalu. Pirmajam tev nāk ideja, ka tev vajag pienu. Vai ir leduskaps tev parāda priekšā, ka tev vajag pienu. Ar tādu sapni par pienu nekas nebeigsies. Tev ir jāuzģērb kurpes, jāaiziet pakaļ pienam, jāsamaksā par to un jāatnes atpakaļ mājās. Nu, tad tas process ir tāds, nu, tev ir sapnis vai ir vēlme kaut ko piepildīt, bet ir kaut kādas lietas, kas ir jādara. Un tās ir vienkārši jādara. Tā kā tu nav tādā
citi pavisam varianti, kā tikai caur darbu un neatlaidību. Jo tas laimes lācis jau, nu, viņš var klauvēt pie durvīm, bet vai viņš klauvēs mums visiem, stipri šaubos. Laimes lāča klauvējiens, man liekas, ka tā ir tāda baigā loterija. Neusticos tam, es vairāk uzticos darbam. Nu, man šķiet, ka man paveicies ar to ir atkal, ka man tas darbs neliekas smags. Tas darbs, jā, reizēm izsūc enerģiju, bet tad ir nakts, tu paguli, no rīta atkal es augšā un pams, var iet atkal un strādāt. Tas ir īpaši, kad ir kaut kādas garas stundas, teiksim, vai tur kaut kāda filmēšana tev ir, 15, 16, 18 stundas no vietas, un tas tā kā, tad, tur, nezinu, stāv kājās visu to dienu. Nu, tad arī, fiziski arī grūtāk ir, bet es nevaru sūdzēties un nevaru teikt, ka mans darbs ir fiziski grūts. Mentāli, jā, tur ir savu izaicinājumu. Kā tik galā ar daudzām lietām. Bet to jau var laika iemācās. Un es tomu uz priekšu. Par izdegšanām. Nu jā, nu ir jāuzmanās, nu ir jādozē. Tas jau ir bijuši gadījumi, jā, kad tu pārkāp pārtai robežai, cik tu spēji izdarīt. Jā, un tad ir jāapstājās. Tad ir jāpadomā mazliet. Jo nu, tas ķermenis ir trausls. Ķermenis ir trausls, un ja mēs sakrām ejam tam virsū kaudz ar darbiem un kaut kādiem uztraukumiem un stresu, tad, ja tu tam neesi sagatavots, nu, tur izdegšana diezgan ātri var būt. Nu, dzīve piespieda apstāties. Jā, nu, bija tādi brīži, kad vajadzēja apstāties un pārdomāt visu turpmāko, bet nu, tagad jau redz ir tā, ka nāk sateikt, pieņemsim projektus, lai tu vienkārši es saprotu to kapacitāti, cik es varu panest, tik es nesu. Nu, es varu, varbūt dažus maisiņus vēl pie pirkstiem pielikt. Es tā kā no veikala tu atbrauc mājās ar vairākiem maisiem, tu domā, ka tev visi viņi ar vienu reizi ir jāiznes. Vai arī pa diviem var uznest augšā, jā. Jā, to jau iemāca tas vienkārši tā pieredze, ka tu izietam cauri, un vai tu vēlies atgriezties tur. Es domāju, ka tas vieglums vai grūtums nav, nu tādā veidā. Es to izprotu vairāk pēc tām rakstura īpašībām. Ka tā ir tā rakstura iezīme, kas tev neļauj vienkārši mest plinti krūmos un teikt, es padodos. Jo, nu, šķēršļi jau ir bijuši daudz. Šķēršļi, kam ir jātiek pāri, pieņemsim, kaut kādām iekšējām nu, kā to varētu nosaukt, es pat neteiktu par kaut kādiem mazvērtības kompleksiem, ka tev ir tik daudz sāk parādīties, tik daudz viedokļu apkārt, ka tev ir jāsāk pastāvēt pašam uz savu viedokli. Nu, pieņemt lēmumu par to, vai tas ir labi, vai tas ir labi, vai iet šādu ceļu, vai iet tādu ceļu. Un tie padomdevēji jau tie nekad nebeidz. Tie ir īpaši daudz. Jā, tais komentāru sadaļa, tur ir šausmīgi daudz padomdevēja, kā pareizi dzīvot un kā pareizi dziedāt vai kā pareizi to darīt. Bet man ir paveicies savukārt, jā, vien tā veiksme, varbūt to gan es varētu teikt, ka tā ir veiksme ar apkārtējiem cilvēkiem. Tās attiecības, ka ir telefoni, uz kuriem piezvanīt, un pajautāt, vai profesionālā jomā, teiksim, tur par to, kā bija tas, vai tas, vai tas, vai tas, saistībā ar skatu, vai arī privātajā dzīvē. Nu, kad tu nokļūst kaut kādā tur, teiksim, sajūtās un pārdomās,
Un tad tu vienkārši zvani saviem draugiem, zvans draugam, satiekamies, parunājamies. Tā reizēm, jā, tā būšana vienpat, nu tā kā, es pat neteiktu vienpatim, es teiktu vairāk tāds vienatnē, bet tad no tās čaules ir mazliet jāizkāpj ārā, jāaiziet, jāprunājās. Iedomu pasaule, nu tā ir tā drošības saliņa, uz kuru var aizbraukt jebkurā brīdī, kad tas ir nepieciešams, kad tu gribi patvērties, jo īpaši mūsdienu laikmatā mēs ļoti ātri, tas temps ir ļoti ātrs. Un, lai es palēninātu to, tad es patveros tur, jā, ik pa brīdim. Palīdz. Ne tikai profesionālajā, tas ir pa dzīvi vispār. Slēpties jau nevajag, vienkārši vajag, kā saka, iebāst pirkstu zemē, sazemēties. Man tas ir nepieciešams, man vajag izslēgt ārā skaņu, kņadu, visu to. Un būt tur tādā veidā, un pēc tam sākot kaut kādu jaunu projektu, vai jaunu dziesmu, vai jaunu albumu, vai, nezinu, jaunu ciklu. Tu safokusējies, sagrupējies un aiziet. Tas ir tas, kas man palīdz, jā. Supernovas fināls nosauc man vārdu. Ļoti spēcīgas emocijas bija, un to jau kamerā var redzēt. Es jau vairs neturēju iekšā, laidu ārā, jo tur nebija varianti. Tā kā ļoti, ļoti siltas sajūtas, atceros. Tā bija tāda silta sajūta, mīlestības pilna. Tur bez asarām, nu es nezinu, cik man tur būtu jāspiež sev uz leju, lai es noturētu to slūžu, kas izšauj ārā. Pasaulē ir šausmīgi daudz patiesības. Nojukt var, ja nav savējās. Tāds tad varētu būt mans vēstījums. Mūsu Imants Ziedonis jau sen ir pateicis. Un es tam tieši šo te tā kā izjūtu vistiešākajā nozīmē, jo tas ir tāds, mums vajag tādu savu ostiņu, savu viedokli, nu pat ne viedokli, savu tādu sajūtu pa dzīvi. Lai mēs tā kā izbaudītu pa pilnu programmu to visu, ko dzīve mums piedāvā. Ja mēs gribam dzīvot kādam citam, kādu cita dzīvi, tad jau vairs mēs nedzīvojam savējo. Un ja mums uzspiež dzīvot kādu cita dzīvi, tad jau vairs mēs neesam pašas noteicēji savā karaļu valstī. Tā kā būt pašam un pašam pieņemt lēmumus. Tāds tad būtu mans vēstījums. Darbs ir daudz, neliekšos, bet man patīk strādāt. Ir lieliska komanda apkārt. Un piesaistīt speciālisti no ārzemēm. Tie palīdz un nes iekšā savus vēsmus un pieredzi. Es domāju, ka pagaidām tik cik vienkārši ir tas radošais process, kopistiski domāt un taisīt, tas paņem laiku, jā, protams, bet tas ir tā vērts. Nu, mēs kopā ejam tak uz vienu mērķi, mums vajag priekšnesumu. Mums vajag atšķirties un darām visu, ko varam. Tad ir jāskatās 9. maijs, pusfināls, tad jau redzēsiet. Droši vien jau, ka redzēsiet ātrāk Latvijas televīzijā, būs kāds sižets no mēģinājuma. Nu redz, tad jau jums būs ātrāk iespēja noskatīties kaut ko no tā visu. Bet es ceru, ka mums izdosies tas
sākotnēji iecerētais, jo pašlaik ir tā, ka nu man, es jau vairs nevaru sagaidīt, es esmu nepacietīgs, un tas ir tas, kur es sev spiežu uz leju un neskrienu, lēnītēm mierīgi. Būs labi. Es ticu tam, ka ja es kaut ko darīšu, tad būs kaut kāds rezultāts. Un tad tā pieredze, tas ir tas, kas palīdz iegūt kādu rezultātu. Un es domāju, vai nu, tas ir par jebkuru lietu, runājot, ne tikai par mūziku. Vai es esmu pārliecināts? Nu, bailīgs es esmu, bet reizēm tās bailes jau ir tās, kas rada to drosmi. Ja tu neesi, ja tev nav, tevī nav bailes, tad tev arī drosme nav vajadzīga. Man nav laika domāt par to, ko es nožēloju. Man tās domas aizpildās ar to, ko es vēlos piedzīvot. Un līdz ar ko tās nožēles. Jā, es nesēžu ilgstoši tajā sajūtā. Un tāpēc man tā ir grūti uzreiz mēģināt atcerēties, kas ir tas, ko es nožēloju. Jā, varbūt es teiktu, nu, droši vien par saistībā attiecībām ar tēvu, ka, piemēram, varēju vairāk pavadīt laiku, bet tieši es tā kā piedalīties vairāk, tā jau es vairāk braukt sēņot vai tur, nezinu. Es bieži kaut kā sarunājos, tad, kad ir vajadzība. Tas palīdz arī pasaka kaut ko. Tad iztēlojies, kāda būtu tā atbilde. Nu, tādas saimniecības, nezinu, tādas ikdienišķas lietas. Nu, lai viņš negribētu, nezinu, aizbraukt uz Berlīnu, piemēram. Kāds būtu tas brauciens? Ko mēs runātu mašīnā? Par ko mēs runātu? Par ko mēs smietos? Par ko raudātu? Un tad ir... Tad ir tāda brīža, tad, kad ir... Tad, kad ir saspringtie brīži, kas ir jāaiztur, kas ir... Tad savukārt es dzirdu, ka viss kārtībā tas pāries. Viss pāriet. Tad, kad tev pieņemsim... Tu iegūsti balvu, nesatraucies, tas pāries, tas prieks. Vai tu esi kaut kur pašā apakšā, viss kārtībā, tas pāries. Bet nožēlot to ir bezjēdzīgi. Nu kā, nu, ko es tur nožēlošu? Es savukārt varu vairāk izcelt tos brīžus, kad mēs bijām kopā. Kad mēs bijām, nu jā, redz, tas tāds negatīvās tās sajūtas, es tā vienmēr maksimāli mēģinu izstumt ārā, atstāt varbūt tā, lai tu atceries, kur nekāpt vairs, lai neapdedzinātos. Bet tieši nožēles, jā, nav laika daudz ko nožēlot, ir jāiet tālāk. Jā, jāierog vēl kaut kas priekšā ir, dzīve nav tik gara. Manuprāt, jau tā laime tieši tā arī sastāv no mazām laimītēm. Nav jau tādas vienas lielas laimes. Un ja mēs varam sakrāt tos pozitīvos brīžus un turēt tos kā tādā kladītē vai groziņā, un tad, kad ir grūtāks, tad atcerēties tos momentus un tie mums ļaus tikt pāri kaut kādiem grūtiem dzīves brīžiem, kas neizbēga mums visiem ir priekšā. Tā, ka būs viss noklāts ar zemenēm un putukrējumu, jau
kas tad tā būtu par dzīvi, vai ne? Bet tā... Jā. Es teiktu, ka man ir šur tur paveicies. Un es to novērtēju. Un apzinos to, ka jebkas var beigties jebkurā brīdī. Šitā. Un viss. Un nav vairs nekā. Tāpēc varbūt es teiktu, ka jā, dzīves sastāv no mazām laimītēm. Izbaudam tās, cik vien varam.